Slavēts lai ir mūsu Dievs, kas valdā mūžīgi debes un zemes radītājs, mans mīļais debesu Tēvs. Kas ir viņā? Kas ir viņā?
Tāpat arī neviens nespēja izprast to, kas ir Dievā. Kā vien Dieva gars. Bet mēs neesam dabūjuši pasaules garu. Bet to garu, kas nāk no Dieva, lai saprastu to, ko Dievs mums ir dāvājis. Tagad no 15. un 16. Es garīgais cilvēks, izdibinu visas lietas, bet mani pašu, neviens neizdibina. Jo kurš ir atzinis tā kunga prātu? Lai viņam varētu dot padomu. Bet man ir Kristus prāts. Kāds ir Kristus prāts? Šī vārda prāts. Un kas? Šo vārdu izmantot arī būt kā nokauj. Kas nokauj? Jā, bez mīlestības tas ir tukšs, bet ar mīlestību tas ir dzīvu, darbošs gars. Jēzus teicu, vārdi ir gars un dzīvība. Amen. Un Dievs ir sagatavojis to mums, ko neviens nesaprot, ko neviens pasaules gudrais nesaprot. To Dievs ir sagatavojis mums, ja, tiem viņu bērniem. Viņš mūs ir izredzējis, un jūs zināt, ka viņš izredz mūs ne jau pasaules gudros un vārenos, bet vienkāršos cilvēkus zemos, un viņš no zemā ceļa augstāk. Vai nav tā? Un šodien mēs gribētu turpināt to, ko mēs pagājušajā apstājāmies, ja? Mēs runājām par sirds stāvokli, Dievu priekšā. Un šodien mēs paskatīsimies 5. Mozus, 26. nodaļa, un iesāksim ar pirmiem 4. pantiem. Kad tu atnāksi zemē, kuru kungs tavs dievs dod tev, daļā, te būt jelte valodā, valdīšanā, liktenī, tur var topot, ja, un apūsi to, un apmetīsies dzīvot tajā. Par ko te ir runa? Vai par zemi? Jaunajā derībā, šis pats pāns, šī paša rakstvieta, attiecās uz cilvēku sirdī. Tu atnāc tajā pareizajā sirds stāvoklī Dieva priekšā, apsolītajā zemē, kur piens un medus tek, kur Dievs tev svētajā garā vada, un jūs ziniet, romiešiem 14.17. šis stāvoklis ir noraksturots. Taisnīgums, miers un prieks svētajā garā. Tavā sirdī iestājās šis stāvoklis, kad tu esi Dievu izlīgtā stāvokli šajā harmonijā. Kā jau es esmu to teicis un teikšu vēl, šis krusta stāvoklis pareizs attiecības ar Dievu vertikāli, horizontāli pareizs attiecības ar cilvēkiem, ar sevi tokajiem, un tur, kur tas romiņš ir tam krustām, tā ir tava sirds. Un tad, kad šis sirds stāvoklis ir pareizs, tad tajā valda taisnīgums, miers un prieks svētajā garā. Tad tu esi gan ar cilvēkiem, gan ar Dievu pareizajā stāvoklī. Un tas tā ir absolūta zeme, kuru mūsu Dievs ieved. Sirds stāvoklis Dievu priekšā. Šis sirds stāvoklis Dievu svaros ir ar svaru. Tas nav par viegu, un tu netiec apmests, ja tu tajā ieej un tajā paliec un tajā dzīvo. Protams, savā dzīvē varbūt dažāds vētras, varbūt centīsies to krustu pa labai, pa kreisi nobīdīt, ja, kā smirklīgs varbūt var izdoties, ka tev pārlauj zem ūdeni grēkā. Ja. Bet jūs ziniet, kas notiek ar prūdiņu, ka to zivs palaiž vaļā, to ākīt, ja. Viņi tev pavāks ar prūdiņu, tikko palaiž vaļā, Dievu augšanu celšanās spēks prūdiņš un to pukš, un ir viskusē. Un ja prūdiņš ir kārtībā, tu vienmēr tev ir Dievu augšanu celšanās spēks, kas tev ceļ augšā. Tāpat tas ir ar gults, matrač, atspēļ, ja tu paņem tik, tu spied viņu, sātams atnāk un spiež tev, iespiež tev grēka, tu esi saspiestā veidā, cik ilgi tu turies, tikko tu palaid varā, tinks, atspēļīt ir augšā. Un Dievs tā ir ielicis, ka tiem, kas Dievu mīl, visas lietas nāk par labu, mums ir tos vingrināties dievpīgi dzīvo, un mums var būt kaut kā grēka rītiena mūsu dzīves, bet mēs izlīgstam nemītīgi ar Dievu, un Dievs ir par mums. Mums jums ir labvēlīgs, mums ir piedošana, mums piedošana. Cik būs tavam brālim piedot, ja tev mums piedošana? 7:5. Ne, 70:7. Viss tu sasniedz pilnību, 7, Dievu pilnību. No visam savam 70 nepilnībām. Tas ir neskaitams cipars. Un tas nav 490.
tas ir īsto sasniegt šo pilnību septiņu. Un tajā tuvā vingrināties, tajā tev nav nosodījums, tev vienīgais ar Dievu ir nemitīgi aizlīgst. Ja aizlīgst, un tā ir tev jaunā dāva, tā jaunpiedzimušā dāva, kas tev negrib samienāties ar to, ka tu Dievam esi nepatīkams, ka tu grēko, ka tu iekrīt, kas nemitīgi ar Dievu izlīgst raudīm priekšā, atkal iztaisnojas, un varbūt atkal krīt tas minūtes, bet tajā pašā laikā tu cīnies, līdz iegūst uzvars. Absolūtā zemē. Tālāk. Otrais pants. Tad, kad tu esi nācis šajā zemē, tad paņem visas zemes augļus, pirmajos, sirds stāvokļi nācis un tev kaut kāda augļa šajā zemē, vai ne? Kurus tu saņemsi no tavas zemes, kuru kungs Dievs tavs dod tev un liec to grozā un ej uz to vietu, kuru kungs Dievs tev izraudzīs. Lai tur būtu viņa vārds, personvārds, imjā. Šeit, kas pasiet uz Latviju Bībeles, ja, lai jūs, kam es neesmu teicis, varbūt, kas nav nezinu. Es no krievolas tulkojumu šo ņemu, ja, tad no grieķolas tulkojumu, no orģināliem. Ja. Un bišķiņ, viņš varbūt atšķiras ar latviešu tulkojumu, bet es uzskatu, ka tā ir labāk studēt Bībeli, kad mēs ar no grieķolas ņemam. Un ja tu lasiet veco druku, tad arī vecajā drukā ir tas pats iztulk. Bet tu zini, ka tās ir Dieva paša rakstu īpašības, kuras nebija svētajā garā, ja nāk tavā raksturā. Tu jau zini, ka Dievs mūs dara pēc sava dēla, mūsu kunga Jēzus Kristus paraugu. Un tieši Jēzus raksturā visam šīs īpašības, viss šie gāri augļi izbaudās. Un tās paša Dievs veido mums. Bet šīs ir līdzības ar šiem gāri augļiem. Un tagad tu esi tajā zemē, tad pirmajiem no šiem augļiem pienākās Dievam. Ja? Tas nozīmē, ka nevar sagaidīt mēs uzreiz, parasti cilvēki ir tā. Atnāk tad cilvēks jauns un draust, un jau trešajā, piektajā divkalpojumā, pēc mēnesi, mēs viņu sākam mācīt. Un gribam šos augļus no viņu baudīt. Bet Dievs saka, lai viņš pa priekš iesaknojas, lai izaug šie augļi. Nu, tu taču arī kurķis iesējot zemē, neej otrā rītā ar groziņu jau pakaļ kurķiem, pareizi. Ir kaut kāds laicīņš, viņi izauga, un tad tu nespēj viņu svākt, kad viņi sāk ražot par rītā. Nu, tāpat līdzīgi ir ar šiem laikiem garīgajiem, jā, tad notiek tas, kad šī zeme izauzi augļus. Un mēs esam tos uz vietu, ko Dievs izrauga, jā. Un kur vietu viņš izrauga mums? Matei 18.20. Viņš izrauga mums vietu, kur divi vai trīs sanāk manā vārdā. Vai tu domā, ka tu pats var izvēlēties draudz, kurā būt? Es jums teišu, ka nē. Jo tad, kad piezīmi no jauna, tev obligāti no jābūt draudzē. Tev vajadzīgi pareizi ir stāvoklis un pateikt šo grēku nožāles lūkšanu Dievam, ka tu pieņem viņu savā sirdī, ja? Un šajā šās lūkšanas laikā, atviešanās lūkšanas laikā, Dievs ieliek tev jaunu garu, jaunu garīgo sirdī. Tava jauna personība ir tā, kas Dievu mīl, ja? Šī garīgā sirds. Un tālāk, tu ej, un Dievs ieliek tev traucē, kuru viņš tev grib ielikt. Un ir labi, es parasti cilvēkam, es tikai nesaku, nu tu nāc uz šito draugu šītā pareizā, tas pareizs jau nē, tikai šītā pareizā. Nu, vēl cits saka, klasīs seks, jo šitā vēl tā tradicionālā tā pareizā vai citādāk, ja? Bet tajā pašā laikā, kad tu esi īstajā vietā, Dievs tavu sirdi uzrunā, un tev tur ir labi, un tu tur paliec, vai ne? Un tas ir no Dieva. Un tālāk, kur ir rakstīts, kur mājo viņa vārds, jā, tad, kas ir viņa vārds? Jūs visi zināt, Jāņa evaņģēlī, pirmo nodaļu, pirmie trīs panti, un tad 14. Jā. Un kad iesākumā bija vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs, jā. Redziet, tālāk, un 14. Un vārds tapa miesa. Un šī miesai, kurš tap šis cilvēku dēls, tik dots vārds Jēzus. Un tas jau ir mājo vārds, personvārds, īmjā. Kur viņš mājo? Draudz sapulcēs. Ko mēs godinām, ko mēs pielūdzam, ko mēs mācam? To pašu krustā sisto mūsu kungu, mūsu brāli Jēzu Kristu. Tad kad tu esi šajā zemē, šajā sirds stāvokļi, šo savu grisu savās, Dievs saka, ielies to grozā,
Pirmais arī tie augļi viņam pirmajie, un pēc tam nes tos uz vietu, kur mans vārds mājo. Nes tos uz draudzi, nes tos uz Dievu ģimeni, un tālāk, lai visi baudā šos garā augļus no tevi. Un tu redzies, ko tad bija garā augļi mīlestī, miesprieks, nāprātī. Kādā mūsu attiecībām jau būs savstarpējām? Tieši šajos garā augļos, lai mums tos var baudīt. Nu, tādā veidā Jēzus apies mūsos ar savu raksturu, ar savu dabu. Tālāk, un nāc pie svētu kalpotāja, nu, tur ir sešķēnīgi, kas viņu mēģina iztulpot, ja? Nu, latviešu tajā rakstīts ir trešajā pantā priestes, ja? Un arī tas ir pareizi. Un, ja mēs lasītu ebrejiem trešo nodaļu, pašā tas pirmais pants, ka mums ir mūsu apliecināšanas augstais priesteris, ja? Tas ir nāc pie Jēzus Kristus, ja? Pēc svētu kalpotāja, tas ir lielo kurpuķa raksts, kurš būs tādīs dienās, kurās dienās, šajās dienās. Nāc pie viņa. Mēs skatāmies jaunās derības skatījumā, veco derību uz jaunās derības skatījumā. Tātad nāc un saki viņam, šodien apliecinu tava Dieva priekšā, ka es esmu iegājis tajā zemē. Kā tad tu apliecini? Ar to, ka tev ir gros, un tajā tavs gas, ja? Un tajā ir šī Dieva rakstura īpašības tavā raksturā. Tev ir šie garā augļi. Un ar to tu apliecini, ka tu esi iegājis apsolītajā zemē. No kā var redzēt, ka tavs sirds ir apsolītā zemē? No mīlestības, ticības, ja? Lēmrādības atkarības un tā tālāk, ka tev ir šie augļi. Kuru kungs zvērīs mūsu tēviem dot mums. Jūs zināt, ka visā Bībelē caur bijās, ka sākams pavadies glābšana Kristu. Un visā šajā glābšanā ir šis paši apsolītā zeme, šis pareizais sirds stāvoklis. Bet tu tā lasi Bībelē, kā es mums pašlaik pasniedzu. Tikai tu skatiešais līdzībā šeit prototipos, ja, ir ļoti liela dziļums tur ir iekšā. Un es jau teicu, ka es gribu šo te iestāvu pēc šiem četriem pantiem. Es vēlētais garš man lika pamainīt un man mācās ar roku uzrakstīt to visu klāt. Ja? Un faktiski, kad tu paņem un sāc studēt, tu var iet tās dzīvvārdu studēšanā ļoti dziļi iekšā. Bet tajā dziļumā, jūs zini, ka tas tā ir nu, dzīvības sula. Ja? Tas ir tā kā vienmā ķekars, ka viņš tāpat nesaspiežot jau nekas nav. Bet, kad tu iedziļinies un tur ir šī dzīves sula, viņa ir ļoti garšīga. Amen? Tā ir Dieva elpa, Dieva gasa. Ja? Tālāk, ceturtais. Svētkalpotais priesteris paņems grozu no tavas rokas, tava kunga Dieva upura altāra priekšā. Tātad, mēs ar saviem, ar šiem gārgaudiem, es atnākam, un Dieva upura altāra priekšā viņš paņem no mums tos. Dievs meklē mūsošos gārgaudis, ja? Un viņš paņem, kurš ir viņa upura altārs jaunajā derībā? Krusts. Golgāts krusts, vai nav tā? Un viņš paņem, un krusts priekšā paņem šos augļus, ja? Tāpat arī tas izpaužas, kad mēs nesam ziedojums. Mēs tāpat ziedojam kaut ko no savam finansēm, ja? Mēs pienesam mīlestībā to visu tāju, visu no gara augļus ir tā faktiski dzīve. Nu, mūsu ticība praktiskā izpausme, ja? Tad mēs esam upurs Dievam. Un tā upurs, kas slāvē, upurs, kas viņam pienes no finansēm, upurs no mūsu gara augļiem, jo gara augļus palikt. Tad, kad tev brāls saka, ak, tu, ateisports tāds, jā, pieņemsim, jā, vai vēl kaut kā tev nosauc ietnīts miesā, un tu, upurim, es aizliecu sevi, un paliec mīlestībā, mierā, lēprātībā, un tu mīlestībā visu to panes, pirmā korešana 13. nodaļa, jā, atklāj, pacies, piedot, tic visam labajam, cer visam labajam, kad Dievs no viņu veido, un tu pacietīji, vai nav tā, vai tas nav upurs? Un tas viss man tiek šajos augļos, jā. Un tālāk 5. mūsu 26. mēs turpināsim no 8. panta, jā. Un tas, ko mums mūs izvedam no Ēģiptes ar stipru roku, redziet, vai tu esi izvest no Ēģiptes? Jā. Vispār, ka Ēģipte es bijis. Es esmu bijis arī tad, nu, īstajā Ēģiptē. Bet šī Ēģipte tā ir pasaule. Tā ir tā grēka dzīve, kurā mēs dzīvojam ātrāk, jā. Kurā mums nebija ar Dievu šis kontakts, jā. Tas kungs mums izvēt neķips ar stipru roku. Kas ir šī stiprā roka? Kungs, Jēzus, Kristus, viņa labā roka, viņa stiprā roka. Un arī ar izstieptu elponi, tad viņa elpons, ja,
es nav neskatījies šo krivolodu, bet es domāju, ka galvenos tur būtu mišca, jā, muskuls ir spēks, jā, ar lielām izpaļēm, ar zīmēm un brīnumiem. Un viņš mums ir vedījis uz šo vietu, tātad uz šo apsolīto zemi, un mums ir devis šo zemi, zemi, kur piens un medustēk. Tev bija vecā patmīles, egos sirds, tagad tev ir dievišķās mīlestības akāpēs sirds, pašaizliecīgi, pašuzupurējuši, nesautīgi, nemeklojuši savu labumu, neprasot, kas man būs par to vai to, bet ko es varu tavā labā darīt. Dievs tev ir izmainījis, viņš tev redzēs šo jauno zemi, jauno sirdi. Un nu tagad redzi, es esmu atnesis zemes pirmojos augļus no tās zemes, ko tas kungs ir mans dievs un ir devis. Es bišķiņ apstāršos, man vēl bija jāpateic jau vienu rakstvietu. 3. Mūs 19.23. Es jums gribēju to pateikt, ka tā ir kopā ar 25. Un kad jūs būsiet nonākuši tādī zemē, tajā apsolītajā zemē, sāksiet tiesiet visādu zēdumu augļu kokus, tas nozīmē, tu pasludinās apsolītajā zemē, un tālāk tu kāds cits tajā apsolītajā zemē. Cita garīga jaunpiedzības, un tu dēsi šos ēdamo augļu kokus, kuri arī nesīkšot gar augļus. Tad cits cilvēks atpīja Jēzus. Tad jums to augļi ir jātur, it kā neapgraizīti. Jā, tad jāuzskat, kā laik tas cilvēks, ka viņš vēl nav pārs apgraizīti sirdī, jā. Jo Dievs jaunajā derībā mūs apgraizīt mūsu sirdīs, jā, ticībā, mīlestībā. Trīs gadus turiet tos par neapgraizītiem, un jums nebūs to spēstu. Tātad, tu negaidi no to cilvēku trīs gadus. Jaunajā derībā ir rakstiet, kur dārs saimnieks sarunējās ar dārznieku. Dārznieks ir Jēzus, dārs saimnieks ir tēvs, jā. Un viņš ar ko tas koks izsūs veltīgi zemi, žēles augsts, citīs ir viņos. Jūs zināt, ka rakstiet, vai ne? Un ko atbild dārznieks? Trīs gadus ir jāmēs viņu apkopšu, apmēslošu, jā. Tātad trīs gadus ir citie, es viņu iztīrīšu, viņš nesīs augsts, jā. Bet 4. Gadā visiem viņu augļiem būs sēdiem par gaviļu dienas upuri tam kungam. Kam pienākas 4. Gadā visi augļi? Pirmie Dievam. Mēs to līdz neredzam, bet Dievs jau viņa bauda. Un 25. Mans. Bet 5. Gadā jums būs sēst no viņu augļiem, lai turpmāk jums tiek jūs par pagādu rašu, kas esmu tas kungs, jūsu Dievs. Jums, drauze, atnestie augļi, atnestais gros, sirdīs jaunās, Un jums būs baudīt, tas, kas mums tā patīk, jā. Un nu tagad redzi, tas ir 5.20.60, un nu tagad redzi, es esmu atnesis zemes pirmos augļus no tā zemes, ko tas kungs man ir devis. Tad tas nav tavs darbs, ne tu ar savu disciplīnu, ne tu ar savu kaut kādām spējam, es nācu šajā zemē, tas kungs tev dev šo jauno sirdi, cilvēks pats sevi izmainīt nevar. Un vēl ir muļķīgi tad, ja mēs cenšamies otru mainīt, praktis mēs cenšamies darīt Dievu darbu. Mēs varam uz viņu runāt ir svētajā garā, bet mainā viņu Dievu svētajā garā, vai nav tā? Viņš dod šo jauno sirdi, viņš dod šo garu augšu apsolīto zemi. Tad tev to būs atstāt tā kungā savā Dieva priekšā un pielūgt to kungu savu Dievu. Tad pirmos klātnes Dievam un atstāt viņu priekšā un pielūdz viņu. Ar šiem augļiem, ka tevī, ka tu mēs Dievam savu raksturašu saugus, tu pielūdz Dievu praktiskā veidā. Jā, mēs pielūdzam Dievu arī dziesmās, bet īstā Dieva pielūgsme ir ar visu dzīvi, nododoties un pielūdzot Dievu ar savu dzīvi. 11. Un tev jau būtu priecīgam par visu to labu, ko tas kungs tavs Dievs tev un tavam namam ir devis, tev un tavam devītam un tavam svešiniekam, kas ir tavā vidū. To, ka varat attiecināt gan uz draudzes, gan arī uz katru atsevišķi. Tev jau būtu priecīgam par visu to labu, ko Dievs tev ir devis. No tā jau ir taisnīgums miers un prieks svētajā garā. Tur pašā jau tajā jaunajā zemē jau ir prieks, miers un prieks svētajā garā. Un taisnīgums attaisnos savā taisnīgumā. Bet Dievu uzdāvinātāji Jēzus Kristus taisnīgumā, to vienmēr atceries, neļauj vēlnām sev apsūdzēt, viņš ir mēstres uz apsūdzībām, viņš ir brāļa apsūdzētājs, tu iekrīt grēkā, viņš tu liktu veco viju ārā, un sāk tev čīgāt un zāļiet un zāļiet un zāļiet, un tu cīnies un tev sāpīgi tas ir, bet tu pasakvācies projām, tas attaisnos
ka ir Kristus taisnīgumā, garīgi es esmu tērpies Kristu Jēzu, garīgi es esmu sēdināts debesis pie Dieva labās rokas Kristu Jēzu. Mans grēks, tas ir mans attiecības ar Dievu, un tev tur vispār nav par savu degunu bāstu. Un ja tu bāzi savu degunu, es vienkārši iesirdīšu. Vai nav tā? Ar Dievā, ar Dievā. 12. Un kad tu būsi pabeidzis nodalīt desmito tiesu no visas savas dažas trešajā gadā, tad tev ir augļu, tev ir gāžu, tu esi nodalīts kaut kā desmito tiesu, ja? Kas ir desmitās tiesas upura gads, un tu būsi nevis nevītam svešiniekam bārniem atvērtēm, kad tie tevos lākos ēd un pēduši. Un te atkal ir uzskaitītas kategorijas, kuras Dievs izceļ, kurām tu īpaši mīlestību parādi, īpaši visu to garu augļu, kas nāk, tu viņam gan tā parādi, gan arī dzīvē palīdz, ja? Tad Levīts, no Levīta mums saka, mēs paši esam Levīti, ja? Mums ir Dievs dzīvo mūsos, mēs esam svētā gara mājoklis, svētā gara templis garīgs, kuru Dievs dzīvo, ja? Un mēs esam ne svētā galvotai šajā templī, Levīti. Bet tālāk ir svešiniekam, kas ir svešinieks? Cilvēki, kas nu pat atnākuši un kļuvuši par dievbērniem, viņi vēl mums nav pazīstami, mēs viņus iepazīstam, jā? Ja? Te nekas slikts nav uzrakstīts. Bāreni un atraitnē. Un svešinieki parasti atņēk aizstāt varētu ar vārdu grūtieņiem. Jo jūs ziniet, ka cilvēki, kas labāk atrod Dievu, es vieglā, tad, kad viņam dzīvē ir grūti un kad Dievs viņus uzrunā šajās grūtībās. Tad, kad cilvēks ir izmisis, kad viņam ir grūti, viņš ir grūtiens, viņš izmisumā sauc uz Dievu, meklē Dievu, un Dievs ir atrodams. Amen? Jā, ar sirdī meklē. Tad tas pats, kad bija Jesais, ko mēs pagažēt lasiem, Jesais pirmajā nodaļā, tad arī grūdenīm, bārenīm un atraitnēm, kad tie tavos vārkos ēdumi ir pēduši. Un tas varētu būt attiecināms uz Dievu tautu, uz draugsni kopumā, vārkos ēdumi ir pēduši. Gan garīgi pēduši, gan garīgi sakārtot, ja? Jūs ziniet, kas ir garīgais ēdienis. Atbrīvošana, dziedināšana, ja? Aizsardzība, svētība. Tas viss ir bērnu ēdienis, vai nav tā? Tālāk, kas tad vēl ir bērnu ēdienis? Vārds un gars, kuros mūs vārds. Un vēl ko Jēzus saka, kas ir viņa ēdienis? Darīt tēva darbus, vai nav tā? Tātad viņi atnāk, viņi tiek sagatavot, viņi katram Dievu cilvēkam, kurš ir draudzē, ir aicinājums. Un Dievs gribas ar viņu dzīvot un izpausties. Un tad, kad viņš aicināja, viņš iecot ceļu, šauro ceļu, kurā ir šie soļi, ja? Atgriešanās, ūdens kristība, māceklība, ja? Aicinājumi, apzināšanās, īstenošana, ja? Tad tas ir Dieva ceļš, kas ir caur mūsu dzīvēm savu. Un mēs praties, ka to, kas ir atnācējis, jā, mēs, tad viņš kļūst par savējo, un visi šie grūtīgi atraitnes bāriņi, viņi tiek sagatavot, un viņi tiek ar spēku apķērt, un Dievs viņus lieto, drauzē. Tad tie būs tā, ko mēs savā Dieva baigā priekšā sacīja. Es to, kas ir sveitīts, esmu iznesis no sava nama. Un kas ir savs nams? Mūsu, gan pirmokārt var teikt uz sevi, mūsu nams, jā, mans miesķermēs, kurā es dzīvoju, jā, man ģimeni, jā. Un esmu to devis gan levītam, gan svešiniekam, gan bārinim, gan atraitnēm pēc visām tavām pavēlēm, ko tu man esi pavēlējis. Tavus baušus es neesmu ne pārkāpis, ne aizmirsis. Tavus baušus. Un jaunās derība bausti, kurā Jēzus apvienoja visi, mīli savu Dievu no visu savu sirds, visu savu prātu, visu savu spēku, visu savu saprašanas, un mīli savu to, ko kas sevi pašu. Tātad dzīves mīlestība, tavus mīlestība baušus, es neesmu ne pārkāpis, ne aizmirsis. Un vēl vairāk, Jēzus saka, es jums jaunu baustu dodu, mīlēt viens otru, kā es jūs esmu mīlējis. Viņš mīlēja, nododamies nāvē. Mēs nododamies par dzīvu, kur nododamies Dievam aicinājumu īstenošanā, ka mēs nododamies dzīvot Dievam. 14. Pants. Es neesmu no tā neko ēdis savās bēdās, un neesmu no tā neko aprāvis, kad bija nešķīs. Nu kā te var saprast? Te var saprast tā, ka nu, es neesmu bijis nemīlestībā, es neesmu bijis egoismā, sautīgumā, es esmu bijis tāds, ka mīlestības ar man plūst. Un es no tām neesmu arī neko devis mirušajam. Es esmu klausījies tā kunga sava Dieva balsi, un es esmu darījis, ko viņš man ir pavēlējis. Redzēt, ka jaunā derība, vecā derība sasaucas ar jaunā derību. Nu, jaunā derība faktiski ir vecā derības pamata, viņa ir turpinājums vecā derībā, jā? Ja? Tikai vecā derība viņa bija vairāk fiziski, bet jaunā derība viņa ir garīga. 15. pants.
Tagad saka Dievam, raugies lejup no savas svētās vietas, no debesīm, un svētī savu Izraēla tautu un šo zemi, ko tu esi mums devis, kā to ar zvērastu mūsu tēvimis apsolījis zemi, kur piens un metus tek. Tā mūs darbi ir ticība, ka darbojas mīlestība, kad mēs tajā dzīvojam. Tad tās vietiņas, kuras mēs gribam, finansēs no Dievu kā svētību, jā, vai ne? Veselību, brīvo, atbrīvošanu, veselību un tādu aizsardzību, svētību, jā. Tās ir piemetamās lietas, ko Matejs 8. Dievs saka, zenieties pēc debesu valstības, un šīs lietas mums tās piemestas. Un bieži vien dzīvē ir tā, ka vēlns būs ievēt iekšā tādā apmāna, tādā miglā, ka mēs sākam tiekties ar savu spēku. Nu, tad es strādāju vienā darbā, man gribas, lai man būtu svētība vairāk, es strādāju divos darbos uz puslodzēm, vēl kaut kur, nu, trijos darbos, četros, vai man vairs no vairs ir draudz aiziet, tas ir pārgurs, es ir nukurs un tā tālāk. Bet saviem mīrējiem Dievs dod pat miegā. Un ir tās lietas, ka mēs īstenējam to, ko Dievs no mums grib, šo debesu valstī mūsos, zinot, pēc debesu valstī, pēc Dieva valstīs mūsos, taisnīgums, mieres un prieks sardē garā, tad tās pārējās lietas Dievs mums piemēt. Tas nāk no mūsu sirds stāvokļa, kad tu esi tajā apsolītā zemē, pareizajā sirds stāvoklī, ja, kur viens un medus tek, tad šīs pārējās lietas nāk no Dievu līdz kā piemētamās lietas. Tā ir viņa denības dāļa. Es jums tādu pišķi arī anekdotu pastāstīju. Kādreiz bija sarkanā bāka, tas ir dzīves, jā. Sarkanā bāka, svētnieku kārtās miljonārs kolhos, jā. Un tagad tas viens atnāk par šīgā tautīs cilvēks, un viņš nostās līgumu ar šo kolhos, jā. Un tur no viens puses pārāks trešā tad vērziņš, jā. Populārs cilvēks Latvijā bija. Un otrs, kurš viņš pārāks, ka nokrāsos kuļ, jā. Tur nogrumtēs, nokrāsos, un par to viņam samāksas tīk un tīk. Un tagad nu, viņi tur raujas, viņi tam bija palīga, viņi krāsa visu, un uz ko nokrāsa, un viņš vienas, kas pakaļ nolēk? Un šim jautā, nu, paklausies, bet kuģis tikai pusam nokrāsas, pagaidīja kungs. Tur ir rakstīts, es paukšu no vienas puses, un bet tu vērziņa kungs no otras puses. Tātad es savu pusi esmu nokrāsojis, tagad krāsa savu pusi. To naudu, jā? Un līdzīgi mums ir ar deļu par dīļu. Ir derības daļa, ko darā Dievs, un ir derības daļa, ko darā mēs. Un šo nevajag sajaukt, citādāk mēs citēs skrienām Dievam pa priekšu. Mēs sākam darīt dievdarbs. A faktiski mums jārūpēs par to, lai mūsu daļa ir izdarīta. Un tad, kad mēs savu daļu īstenojam, kad mūsos ir šīs taisnības mieres un prieks sārtajā garā, kad mums ir pareizais krusts, kad viņš nav nobīdīts, kad viņam ir pareizi vertikāli, pareizi horizontāli, Dievs tās lietas mums kā piemetamās lietas, viņš ir ar savu daļu. Tas ir jāsaprot. Šodien tas kungs, 16. Šodien tas kungs tavs Dievs tev pavēl šos likumus un šīs tiesas pildīt. Tad nu turi tos un darīt no visas savas sirds un no visas savas dvēseles. Tad ir Dieva likums. Un Dieva likums, ja vecāja derībā balstības likums, jā, tā ir izteiktā Dieva grība. Viņa nav mainīga. Viņa nav mainījusies jaunā derībā. Tāpēc, ja Jēzus saka, neko no vismazāk un netiks atmest ne jautā, jā, tad ar šie Dieva grība paliek un ir. Un Jēzus atnesa mums izpildīšu ar to svētajā garā, svētā garā vadībā, dzīvē, mīlestībā, visu apvienojot, jā. Viņš izdarīja to, ko fizisku neviens arī nespēja izdarīt, jo tos likums, viņš apvienoja visu dzīvē, mīlestībā, kurē ir Dieva labvēlība un mīļošana un piedošana, kurā tev nav nekāds nosodījums, tev ir mīļināšanā dzīvē, dievīgi, un īstenot to savā dzīvē. Tad viss tad darbojas. Un tas ir tavs sirds, kas Dievs svaros dod šo te svaru, kas nosver uz svētību, uz plusu, jā, kad neties atmest. Desmās tās tiesās upor gads, un tu būsi devis levītam, svešiniekam, bārniem, matraitēm, atkal uzkārtīs sādā šajā desmitajā gadā, jā, viņam speciāls gads bija. Bet mums ir tagad nulīgs dzīvot katru dienu. Jūs ziniet, ka Dievam viena diena, ka tūkstoš gadu kā viena diena, jā, un mēs dzīvojam Dieva žēlastības dienā. Un mums faktiski, un vēl, teiksim, jautājums, ir, piemēram, 7. Dienas adventīs, tad svētī viena diena, jā. Un man patīk šī atbilde, kur es dzirdēju kristīgajā rādijā, ka faktiski šobrīd ir garīgais sabats ir katru dienu, jā. 2000 gadu jau šīs sabats turpinājās, jā, šī žēlastības diena. Mums katru dienu jādzīvo tā kā sabatā, jā. Mums jāsaprot šīs garīgās lietas. Un jāsaprot, ka garīga, šī jaunā derība ir garīga derība, un ka viņa ir garā izpildā, un nekā savādā. Tur nav šīs te likuma prasības jāizpild, tad tu izklās vecāt darīt bauslību, un tev nebūs, nu jā,
kas tad tur 10 baušļus, ko neizpildīja? Bet tu paņem visu tos nolikums, kas nāk latiem likuma pantiem, es nezinu, cik tur ir bijis 600 vai 800, es neatceros to. Bet ļoti, ļoti tāvs, un pat ortodoksāli ebreji, viņš saka, mēs nespējam viņus izpildīt, tāpēc, ka viņi ir, nevajag izpildīt. Un Dievs arī nekad nav gaidījis, ka tu izpildīs, jā? Vai nu tu dzīvo no žēlasties, vai tu centies dzīvot pēc bauslības. Ja tu dzīvo pēc bauslības, tu izpild to miesīgi, miesā, un patīs tu to nespēji, un te to vienu balsu pārkam, tad tu esi nodziedzies pēc vislikumu. Ja tu dzīvo no žēlasties, tad tu dzīvo Dieva mīlestībā, un tevi Dieva žēlastībā un labvēlībā. Vai kā liekas vien? Redzēt, es vienu rakstvietīgi apskatījies. Šo sapratu un īstenoja pirmā draudz, ka šīs kategorijas cilvēkiem tik veltīti īpaši kalpošā. Jūs atcerieties, apostoļu darbos, jā, ka viņiem bija zubs virtu atraitnēm, jā, tad īpaši uzsvērta. Es domāju, ka tur rakstīts atraitnēm, bet tur bija noteikti arī bāriņi, atgrūtiņi un visi tie, kam ir baizīgs, jā. Tātad to ne tikai šī fiziskā aprūka, ka cilvēks ir paējis, jā, bet ir arī garīga aprūka. Un ko nozīmē, ja kalpot cilvēkam garīgā, viņam vēders kurš, tu viņš trīs dienas nevēlas. Un papriekš vēl paēdināt, un tad viņš arī saka, paklausīsies Dievā, jā. Varbūt viņš ir jāsaka kopierot, viņam ļauj izgulēties vēl kaut kur, bet tajā pašā laikā tāpat mīlestība, ko tu parādi, viņam atstāja rezultāti. Kas vēl vairāk atstājas cilvēku rezultāti, ja pasaulē nav, ir nemīlestība, jā, papmīl, egoisms, un ja viņi var atrast Dieva mīlestību, tad viņi var atrast tikai kur? Dzīvā Dieva draudzē. Un tu esi dzīvā Dieva draudzē. Un var saņemt to tikai no tevi. Un nekur pasaulē, nekur citur Dieva mīlestība neizpildīsies, kad savu ticīgajiem cilvēkiem, kas ir Kristu Jēzu, jaunie dzimuši, kas ir dzīve. Un apustot darbs sastāv nodaļā, 1.6 panta, izlasīsim. Tādīs dienās mācekļu skaitam pieaugot Helēnas un starpā radās kurnēšanā pret ebrejiem, ka viņu atvērties dienišķajā apkalpošanā paliekot neievērotas. Redziet uz vienu no kategorijām atvērtnes, jā. Tie 12 saicinie visus mācekļus un sacīja, nav pareizi, ka mēs kalpotam ir pie galda atstājot novārta Dieva vārdu. Tāpēc, brāļi, izredziet no savas vidus 7 vīrus, kas labas slava, svētā gara un gudrības pilnus, ka mēs varētu uz šo pienākumu uzticēt. Ba, soliet zupšķīvies un trubai svētā gara pilnus ar svaidību. Nu, kas tā tepēc vienkāršākais, kā pakalpot un tiek pie galda, ne? Bet, redziet, tam bija tās svars, lai turpun šī mīlestība, šī tiešām šī cilvēka aizsniegšana, ja? Un ja arī bija pie tā galds, šādā mīlestības mīlestā, ēd, ja? Un pārtīk, tad notiek jau arī šie cilvēki, kā vadītie cilvēki, šiem cilvēkiem garīgi pakalpoja, vai nav tā? Bet mēs gribam arī turpmāk Dievu lūgt un kalpot ar vārdu. Šie vārdi patika visai draudzīgi, un viņi izredzēja Stefanu, vīru, ticības un svētā gara pilnu, un Filipu, Prohoru, Nikaronu, Timonu, Parmenu un Nikolaju Antiohijas proselītu. Te ir rakstīts Stepans, un jūs zināt, ka Stepans arī Bībelē pēc tam ir uzrakstīts. Viņi nomētē ar akmeņiem, un jā, ar akmeņiem nomētē, ka nejā to, kad bija neaktīvs. Nomētē to, kad bija svētā gara pilns, kas tajā laikā nešo kristietību, jā? Patieso kristietību, nevis reliģiju. Ir atšķirības starp reliģiju un starp dzīvu kristietību un nedzīvi, jā, to jūs visi ziniet. Ir reliģijas gars un ir Dieva svētājs gars, Dieva mīlestības svētājs gars, tā ir milzīga atšķirība, divi dažādi gari augļi, jā. Un vedā to sapostuļu priekšā, tie Dieva pilūtēm uzlika viņiem rokas, jā. Tātad iecēla kalpošanā. Nodoties Dievam, tas nozīmē arī saskatīt katrā cilvēkā Dievu radīt cilvēku, Dievu šo mazo garīgo bērniņu, kas viņš ienāca šajā pasaulē. Un pat laikā mērķot nav svarīgi, kā Sātāns ir izkropējis viņu dzīvi, vai viņam ir kaut izskats citādāks un tā tālāk. Tas nav no svāra. Vai viņš nāk tās, kas gan viskas ten dzīvo un bezpajumtnieks, vai viņš ir nāk no kādām bagātām aprindām. Bet ir jāsaskatīt šī Dieva radītais cilvēks. Jāsaskat, ka tas ir Dieva radījums un viņš jau mīl. Ja? Tā ir nodošanās. Jo īpaši tiem, kas grūtām, kuri ir vājāk, kuriem vajadzīga palīdzība. Un es vēl gribētu izlasīt vēl vienu rakstvietu, jā, bet tā būtu pagarāk. Nu, labi, izlasīsim, jā. Matei 25. no 31. līdz pat beigām. Un tagad klausies, un lasī pats arī. Bet, kad cilvēka dēls nāk savā godībā un visi eņģeļi dzīs ar viņu, tad viņš sēdēs uz savā godības krēslu. Un visas tautas tiek sapulcētas viņā priekšā, un viņš strauši tirs, kā gans šķir avis no āžiem.
un liks abis pa savu labo roku, bet dāžus pa kreiso roku. Tad ķēniņš sacīs tiem, kas pa labo roku. Nāciet šurp jūs manā tēva svētītī, iemantojiet valstību, kas jums ir sataisīta no pasaules iesākuma. Jo es biju izsaucies, un jūs esat mani paēdinājuši, es biju izslāpis, un jūs esat mani dzirdinājuši, es biju svešinieks, un jūs esat mani uzņēmuši. Redziet atkal, grūtiens, svešinieks, jā. Es biju klīgs, un jūs esat mani apģērbuši, es biju slims, un jūs esat mani apmeklējuši, es biju cietumā, un jūs esat nākuši pie manis. Kas ir garīgs cietums? Garīgs saistība. Ir garīgs cietums, kad tāds kaut kas ātens tur kaut kādās važās. Cilvēks, kurš ir atkarībās kaut kādās, vai narkotikas, vai lazās spēja, vai dzeršanas liecības gars, viņš ir cietumā. Amen. Tad taisni atbildies viņam un sacīs, kungs, kad mēs tevi esam redzējuši izsaupuši, tevi paietinājuši, izslāpuši un tevi dzirdinājuši? Viņi meklē to līdzi, nu es kā Jēzu, bet faktiski viņš runā par to, kaut ko ir darījuši citiem cilvēkiem. Ja? Kad mēs tevi esam redzējuši kā svešinieki un tevi uzņēmuši vai priku un tevi apvērguši, kad mēs esam tevi redzējuši slimu vai cietumā un nākuši pie tevis, tad ķēniņš tiem atbildēs un sacīs, patiesi es jums saku, ko jūs esat darījuši vienam no šiem maniem vismazākajiem brāļiem, to jūs esat man darījuši. Tur bija rakstīts daudzskatīgi tā un tas, bet es domāju, ka tur varētu rakstīt tā un tā. Es neesmu skatījies krievvalodā, ja? Varbūt, ka krievvalodā grieķuvalodas tulkojumā ir tauta, tā būtu Dieva tauta. Ja? Vienam no maziem mazākajiem brāļiem. Ja, tad, saprotiet, par ko ir no tiem, kur arī ir Kristu Jēzu, kur fiziski, kur pieņemīgi, kur jaunēcīgs. Ja? Un tā ir mīlestība, ka tālāk mēs kalpojam mīlestību, un tam kalpo visi mūsu līdzekļi, visi mūsu sirds, visi mūsu nostājas. Ja? 41. Tad viņš arī sacīs tiem, kas pa kreisi roku, ejiet nost no manis, es to lādētu mūžīgā uguni, kas sataisīta vēlna un viņa eņģeļa. Nu, ja tikai runā šo uz ticīgajiem, ja, šai pašā modeļā ir par jaunāvā paša sākumā, ka vienam bija 5 bija ar eļļum turos un 5 bija bez eļļas gaismekļos, ja, un iegāja tikai tās, kuriem bija šī svētākā eļļa, bija šī mīlestība, kas dēļ izstaroja gaismu, ja. Un te ir tas pats rakstīts. Jo es biju izsaucis, jūs neesat mani paēdinājuši, es biju izslāpis, jūs neesat mani dzirdinājuši, es biju te ēst un dzert arī izslāps un izsaucis, ir paēdināt ar vārdu arī garīgi apkalpot. Un šis dzēriens, tas ir svētais gars, šī mīlestība, kas apņem, šī mīlestība, kurā tu kalpo, tas ir vārds un gars. Es biju svešinieks, jūs neesat mani uzņēmuši, es biju pliks, jūs neesat mani apģērbuši, es biju slims, un cietumā jūs neesat mani apmeklējuši, kad tie arī cien viņam atbildēs un sacīs, kungs, kad mēs esam tevi redzējuši izsalpušu, izslāpušu, vai kā svešinieku, vai pliku, vai slimu, vai cietumā neesam tev kalpojuši. Tad viņš tiem atbildēs un sacīs, patiesi es jums saku, ko jūs neesat darījuši vienam no šiem vismazākajiem, tu jūs arī cien man neesat darījuši. Un tie ies mūžīgā sodībā, bet taisnie mūžīgā dzīvībā. Cilvēka sirds, viegls svars vai normāls svars, smags svars, kurš nosver Dievu svāru kausu, viens tiek atmests, otrs tiek pieņemts. Vai Dievu svēr šodien sirdis? Svēr. No kā svēr? No ticības, ka darbojas mīlestībā. Un šis sirds stāvoklis, kurš izpaužas, viņš mūsos varbūt darba, dzīves tikai darbos, jā, kā otrā noteikta. Es jums vienkārši atgādīju, ko mēs jau esam iepriekšējās reizes runājuši. Jā. Un ja mēs tajā dzīvojam, mūsu sirds Dievs svarkausos ir ar svaru, un ja mēs tajā nedzīvojam, tad ir tas, ka tu esi svērts, pārbaudīts un sacās par viegu, un tā valstī, tā valdīšana un tevi tiek atņemta. Ja? Mēs negribam to slikto pareizi. Nu, tad lūdzu, ar visu sirdi atvērie savas sirdīs ticībai, kas darbojas mīlestībā. Un kur viņi darbojas? Pirmkārtām jau Dieva ģimenē, ir Dieva priekšā, tad, kā taviem tavās mājās, tavai ģimenei, pie taviem kaimiņiem, pie taviem darbietriem, visur, kur tu esi, visur tu pārstāv Dievu, un visur vajadzīgi šī Dieva mīlestība, un visur vajag, lai Jēzus gaisam izstarotos ar tevi. Tu neesi ticīgais un neesi kristies tikai draudze, bet pasvērk Dievs, ka tikai man darbā nebūsi, ka es esmu ticīgais, ka es esmu kristies Dieva gājums. Pasvērk Dievs, vai man sieva pat nezinu to, vai man svīrs nezinu, es arī negribu nē, pilsēta, kas tavu galvā nevar būt apslēta, un sveci ietiecinājas neviens, to neliek zem pūru vai zem gults, bet liek lukturī, lai spīdēt visiem, kas ir namā.
Amen. Redziet, kā Dievs iet kopā. Tas man nav uzrakstīts, bet Dievs runā manā sirdī. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi saņemt šo pareizo sirds stāvokli un tajā dzīvot. Bet tas jau vēl nebūs viss. Es turpināšu nākošais. Amen. Ja jūs gribat, protams. Kāds jautājumu papildinājumu?